Jaunais gads ir atnācis, nu pat arī likumdevējs jāteic ir atgriezies darbā uz ziemas sesiju, bet vecās problēmas, nu, protams, neko nav pazudušas. Latvijā valsts pārvaldes darba kārtībā diezgan daudz sarežģītu jautājumu, sākot no ēnu ekonomikas apkarošanas līdz slimnīcu tīkla reformēšanai, arī no nodokļu politikas izveides līdz sociālās aizsardzības mehānismiem. Un, teikt, pa vidu visam tādi sīkumiņi, kā jāapgūst Eiropas Savienības fondi un jāatrod knābu vadītājs. Uz visu lūkojoties optimistiskāk, var teikt, gadu bija vismaz devusi jaunu laiku atskaita, lai sasprotos un izmantotu visas iespējas uzlabojumiem. Kā veicas darbi ceļā uz lielajiem izvirzītiem mērķiem un vai koalīcijā būtu vajadzīga lielāka vienprātība, lai uz tiem virzītos produktīvāk? To šorīt pārnosim ar ministru prezidentu Māri Kučinski. Labrīt! Labrīt. Mēs gribētu sākt ar svaigāku aktualitāti saistībā ar augstskolu konsolidācijas ieceriem, par ko nu pat arī runājām ar Pīvajeva pedagoģijas un izglītības vadības akadēmijas rektori, par diezgan konkrēto ministrijas plānu pievienot šo akadēmiju Latvijas universitātē, kas sastopas ar tādām atkal pārsteiguma efektu un diezgan lielām iebildēm, neizpratni par iemesliem un par ministrijas komunikāciju, tai skaitā par meliem, un tamlīdzīgi jūsprāt, tā ir rūpīgi pārdomāt un rūpīgi virzīta reforma. Nu, attiecībā uz visiem argumentiem es esmu ministram arī uzdevis nedēļas laikā visas paskaidrojumus un argumentus izklāstīt. To pašu arī dara koalīcija, tātad pirmdien ir jābūt visiem visai prezentācijai koalīcijā, to pašu arī interesēja Saeimas atbildīgā komisija. Es domāju, ka tas tiks viss vēl rūpīgi analizēts, skatoties, klausoties iepriekšējo arī sarunu gan ar rektoru, es domāju, ka tas gan nav pareizi, jo cilvēki netiekās un nerunā. Tas, ka ministram ir plāns kaut kādā ziņā uzlabot kvalitāti, atrast labākos veidus augstākā izglītībā un pats par sevi, šādas reorganizācijas nav jānosod, ja tas dod efektu. Nu, Tas ir lielā mērā kā priekšlikums loģisks, tas varētu būt tikai, ja es pareizi arī sapratu no ministra, tad jautājums nebija vēl gluži sagatavots pirms informācija nokļuva publiskajā telpā. Nu, tad šobrīd ar nelielu nobīdi, bet šie paskaidrojumi jāveic. Pats galvenais man šķiet šeit ir divi aspekti. Pirmais ir kvalitāte, nu, tātad tā ir jāuzlabojas, jo lielā mērā ministra pārmetuma arī ir par to kvalitāti, kādu iegūšai augstskolā beigušie studenti, kuriem jādodas tuliņi uz skolām. Otrs aspekts, kas gan ir šīs augstskolas, varbūt tāds labais darbs, viņi ir nodrošinājuši pieejamību ļoti daudzās reģionu vietās, un tas viennozīmīgi ir jāsaglabā. Neatkarīgi vai paliek augstskola kā atsevišķa juridiska vienība vai šai gadījumā, kā Latvijas universitātes atbildībā esošā. Jā, bet tas, ka augstskolas būtu jāapvieno, par to tiek runāts jau daudz un sen, ka tas ir pareizais ceļš, un pat nerunāju tikai par Pīvas gadījumu, bet arī, piemēram, vakar atklājās, ka jā, ka runā par vairāku augstskolu apvienošanu, bet par tādu plānu, tā kā tas notiks, izglītības ministrija vēl nav gatava runāt. Jūs prāt, vai tas ir pareizi, ka tas nav izglītības pareizi. Ministrija nenāk jau tad šajā brīdī arī ar turpmāko plānu klājā? Tas arī tiek, no manas puses, prasīts viņam, jo nedēļas laikā šo visu nedēļas laikā visu šo informāciju dabūt, lai gan man jāsaka, ka zināmā mērā jau tas valsts augstskola tīkls ir izkristalizējies pilnīgi skaidri ar šīm galvenajām augstskolām, kas ir Rīgā, ieskaitot Stradiņu universitāti, kurā ir ļoti augsta mediķu kvalifikācija tiek iegūta, protams, Jelgavu kā lauksaimniecības centrs, un pilnīgi savas nišas ir iegūšas un neatgriezenis katrā lielajā reģionā, katrā reģiona pilsētas centrā, kur ir reģionālās augstskolas, arī viņas ir viennozīmīgi uz ilgiem laikiem. Bet vai problēma zona neiezīmē arī tas, ka koalīcijā tomēr nav vienprātības saistībā ar šo, ar PIVA, teiksim, pievienošanu Latvijas universitātei? Brigmaņa kungs mums pagājušā piekdienā sacīja, ka šāda augstskola apvienošana neatbalstītu. Cik viegli tad vienošanos būtu panākt? Vai jūs atkal neredzat, ka pārāk daudz ir nav skatīšanās vienā virzienā starp koalīcijas partneriem būtiskos jautājumus? Es domāju, ka nē, un ne šajā gadījumā, jo dabiski, ka Brigmaņa kungs, kā jebkurš, es domāju, ieskaitot mani, uzreiz uzdod jautājumus, un ja nav
atbildes, un viņa lielā rūpa bija tas, kas notiek šajās reģionu pilsētās, vai paliek vai tiek likvidēts, tad dabiska atbilde ir tāda, ka nesagatavotas lietas nevar atbalstīt, bet, kā jau teicu, pirmdien koalīcija to skatīs, un izglītības ministram ir jāspēj noargumentēt un paskaidrot. Kas attiecas uz domstarpībām koalīcijā, tad viņu faktiski nav. Tas, ka mums ir bijuši kādi strīdi un mums pa diezgan asi vecā gada nogalē iezīmējās dažādi uzskati par pieeju sociālai nodrošināšanai uzņēmējiem. Nu, mēs to esam jau izrunājuši. Šodien jau mēs tiekamies, lai skatītos kopā ar labklājības ekonomikas un finanšu ministru piedāvājumu un risinājumu, jo mums uzdevums paliek līdz vasarai, ko Saeima ir devusi. Un šobrīd var apliecināt, ka valdības viss ministri ir ļoti rīcības spējīgi un gatavi strādāt. Un katram no viņiem ir koalīcijas arī savas partiju atbalsts. Bet tomēr uz mirkli vēl atgriezīsimies pie augstākās izglītības temata. Žurnālisti bija apkopojuši pagājušā gada rektoru algas, un tā aina, kas bija redzama, ka tas ir brīžiem ļoti lielas un arī nesamērīgas, nu tātad sešas reizes šī starpība, no 22 tūkstošiem eiro gadā līdz pat teju 137 tūkstošiem eiro gadā. Vai tas ir pareizi, ka augstskolas pašas nosaka rektora algas vai nu, nav jābūt kādam maksimāliem grieztiem? Atšķirībā kaut vai no premjera, kam likumdevējs ir noteicis augsts griezts un tam savukārt pakārtojas pārējie valsts pārvaldē strādājošie. Likumdevējs ir noteicis, ka rektoriem ir minimāla auga. Un tālāk ir sistēma atkarībā no zinātniskiem darbiem, no finansiālā stāvokļa, no piesaistītajiem līdzekļiem. Un gal galā tas lēmuma pieņēmējs, kurš apstiprina savu rektoru darbu augu, ir pats augstskolas senāts. Tas, kas, protams, ir pārsteidzoši, šī ļoti lielā amplitūda, kāda ir starp atsevišķām augstskolām. Un tas būtu droši vien jautājums. Tad, jūsuprāt, griestus noteikti nevajadzētu? Šai sistēmai jāpaliek tādai pašai, ka noteikti tikai minimālā? Arī, nu, ja mēs ar dažiem piemēriem, protams, ka auga arī motivē šos arī rektors. Un ja mēs runājam par mūsu izglītības eksportu un to kvalitāti, ko var nodrošināt, tad dabiski, ka tas arī ir viens no tiem dzinuļiem, kas, nu, kā piemēram, Stradiņa universitāte arī motivē gan saglabāt to līmeni, gan piesaistīt ārzemēs dzīvojošos studentus, kur, protams, katrs ienes gan augstskolas, gan kopumā valsts kasē. Sistēma kā tāda, šie elementi ir droši vien, ka ir jāsaklabā. Jautājums patiešām ir, ko ar ministru varbūt ir jāpārunā par šīm milzīgām starpībām, jo man nešķiet, ka tik liela starpība ir starp rektoru ar vienādu faktiski augstskolas svaru kvalitāti, ko viņi nodrošina. Daži no šī gada lielajiem plāniem tautsaimniecības izaugsmē, kas, protams, iestver arī mūsu iespējas veikt iecerētās reformas un finansēt nozeres, tā kā plāni ir par straujāku izaugsmu šogad nekā tas bija pērn, ir saistīti ar Eiropas Savienības fondu naudas ieplūšanu. Diemžēl visai bieži mēs dzirdam atkārtojumu, ka mūsu ekonomika ir pārlieku atkarīga no šiem fondiem, struktūra fondu adata, arī šāds termins bija izskanējis no Rimševiča kunga. Kāda pašlaik ir situācija ar Eiropas Savienības fondu apgūšanu? Jā, labās ziņas jau neizplatās. Domāju, ka tas, ko mēs iepriekšējā gadā esam veikuši, faktiski likvidējot 2 gadu sastrēgumu, un šobrīd izpildes gatavībā ir jau 94% no visu šī perioda naudas. Notiek konkursi, faktiski visās reģionu pilsētās arī jau industriālo parku veidošanai, vidējās izglītības atbalsta programmās. Un tas, kas ir vienīgais palicis un piekdienu darba kārtībā ir jau sarunās, ir vienīgais dzelzceļa elektrifikācijas projekts, kas sastāda šo trūkstošo vēl daļu, kas, protams, ir sarežģīts un ļoti, ļoti apjomīgs. Tāpēc viņš gan objektīvi, gan subjektīvi iemesli pēc ir pārgājis pāri šim gadam. Bet arī tam mēs, es domāju, ka mēs pieliekam
punktu šogad. Tad, tur nebūs jāzaudē līdzfinansējums? Nē, es ceru, ka nē. Protams, šis ir, kā jau teicu, ārkārtīgi sarežģīts jautājums. Tur ir vajadzīgs arī citu ministru atbalsts, koalīcijas atbalsts. Jautājums ir par ļoti lielu summu, vairāk kā 300 miljonu. Un tieši tāpēc bija ļoti padziļināta izpēte. Un vēl gada otrajā pusē tika piesaistīts Jaspers, kas ir ļoti cieši saistīta ar Eiropas komisijas darbu, lai akceptētu šo projektu. Šobrīd visi izejas cipari ir un lemšana ir mūsu tālākā ziņā. Vēl, protams, būs jāatbild satiks ministrijai un Latvijas dzelzceļām vēl uz vairākiem jautājumiem, bet es ceru, ka arī tas nebremzēsies. Sociālā ilgtspēja, sociālā budžeta ilgtspēja ir temats, ko labklājības ministrs Jānis Reiers pirms kādu laiku bija izgaismojis. Saistībā ar arī pensiju sistēmas dzīvotspēju šī tēma aktualizējās lielā mērā laikā, kad par sociālo iemaksu palielināšana bija runa, pēc tam tas bija saistīts arī mikro uzņēmumu nodokļu izmaiņām un jūsu ierosinājumiem pēc budžeta pieņemšanas. Vai jūs esat ar ministru runājuši par šī sociālā budžeta dzīvotspēju un par to, ko viņš bija domājis, cik trauksmains ir šis norādījums? Es gan palieku pie uzskata, ka ne jau minimālās iemaksas atsevišķām grupām būtu glābus. Protams, jautājums ir daudz dziļāks un tik tālu arī mēs jau esam vienojušies. Un kā jau es pieminēju, mēs tiekamies jau 4 ministri, lai faktiski šobrīd izvērtēt, kā mēs šo darbu veiksim, ko mēs iesaistīsim partneros, bet tas ir saistīts ar ļoti daudzām lietām. Tas ir saistīts gan ar šo mikro uzņēmumu vidi, kur ir 90 tūkstoši nodarbināto, kuri ļoti dažādas algas saņem. Un tas ir saistīts ar nepilnu laiku strādājošajiem, jo mums, protams, ka nav paredzēts palielināt sociālo iemaksu slogu, bet nu, faktiski, ko ministrs teica, ka 2019. Gadā sociālais budžets varētu būt mīnusos, decembra beigās viņa izteikums. Tas, protams, ir jautājums, ja nenotiek progress attiecībā uz darba samaksas pieaugumu, īpaši privātajā sektorā, tad var kaut kas draudēt. Un otrs, protams, tas ir jāsabalansē ar izdevumiem. Kā jau iepriekšējā gadā arī parādījās tāda līkne, ko no sociālā budžeta izmaksā slimības pabalstos, bezdarbnieku pabalstos, vai viņi vienmēr tiek arī rūpīgi kontrolēti, vai šis pēkšņais pieaugums patiešām ir saistīts tikai ar iedzīvotāju veselības stāvokļa pasliktināšanos vai arī ar kontrolas trūkumu. Bet tad praktiski ir riski turpina saglabāties? Riski, protams, turpina saglabāties, un es vēlreiz atgriežos, tas jau ir mūsu uzdevums šobrīd pie tā visa strādāt, un mums ir atskaits laiks pirmais pusgads, kurā ir šiem priekšlikumiem likuma grozījuma veidā jābūt parlamentā. Tātad līdz gada vidum? Līdz gada vidum ir valdībā jāatbild uz visiem šiem neskaidrajiem jautājumiem un mūsu kopīgi gaida. Bet jums ir pārliecība, ka tiešām tas izdosies, ka tas nebūs kā ar mikro uzņēmumu nodokļu pēdējā brīdī? Viss mainās par 180 grādiem? Pēdējā brīdī mēs zināmā mērā es joprojām domāju, ka būtu šobrīd pavisam cita situācija, ja viņš nebūtu atcelts, bet to, protams, neviens vairs nevarēs izvērtēt, tāpēc, ka viņi atcēla. Tur mēs runājam par iespējams desagatavot, vismaz manā uztverē, desagatavot priekšlikumu, kas arī nedot neko ne sociālās budžeta ilgtspējai, ne arī kaut kā sabalansēt uzņēmēju intereses ar budžeta interesēm. Bet paša ministra, labklājības ministra Reira redzējumu vai plānu šajā jomā jūs arī gatavoties prasīt līdzīgi, kā izglītības ministra mēs laikā sagatavot skaidrojumu? Ne, mēs šai gadījumā atšķirībā varbūt no tā, kad augstskola reorganizācija tīra ministra lauciņš. Šeit tas jau pārklājas. Šeit ir gan finanses ministrija, gan ekonomikas ministrija. Un es vēlreiz teicu, mēs vispirms vienosimies par mērķi, kas mums jāsasniedz un par veidu, kā mēs līdz tam aiziesim. Šis nav tikai viena labklājības ministra lauciņš. Vēl jāvaicā jums arī par to, ka šomēnes ir termiņš, kad jāvērt atkal valsts pārvaldu un ministru darbs. Tas notiek, es saprotu, ar zinām regularitāti. Kā valsts pārvalda tiek galā ar uzdevumiem? Mēs pēdējā laikā vairāk dzirdam par prēmijām, kas ir augušas, netik daudz varbūt par kvalitāti. Kā jūs vērtējat vispār to?
Es domāju, ka valsts pārvaldes rīcības spēja ir visnotaļ atzīstama un ir daudz pierādījumu, ka izdarīt var. Tas, kas attiecas uz neizdarītajiem, gan Saeimas, gan varbūt ministra kabineta uzdotājiem, es šobrīd esmu sagatavojis vai jau parakstīju rezolūciju par to, lai būtu no visām ministrijām atbildes. Un tur man šķiet galvenā būtība ir arī ir laiks pašķirot, cik no šiem uzdevumiem, ko paši sev kaut kad ir devuši, vispār ir, iespējams, ka viņi nesasniedz nekādas mērķis, un tad labāk nākam uz kabinetu un pasakām un pārunājam, ka tas patiesībā ir varbūt tāds astotās pakāpes sīkums, kas ir paņem ļoti liels resursus. Mums ir jāmācās kopā visiem valsts pārvaldi atšķirot tās lietas, kas dod sabiedrībai labumu, kas ir ļoti svarīgas no milzīgās gūzmas tehniski jautājumi, kas arī paņem šos salīdzinoši ierobežotos resursus, jo es neesmu slēpis, ka katrā gandrīz ministrijā ir tāds kodols, kurš ir ļoti noslogots, un pēc tam ir mainīgā daļa, kas, diemžēl, kaut kādā ziņā gan motivācijas trūkuma atalgojumu, varbūt dēļ arī gaida iespēja pāriet uz citu daļu. Bet, piemēram, par valsts pārvaldi, par efektivitāti un par atdevi runājot, mēs vienu nedēļu, pirms nedēļas runājām arī ar Baltiku pārstāvi saistībā ar lidmašīnu ārkārtas nosēšanos, arī par lidojumu drošību tai skaitā, un nonācām līdz jautājumam par to, ka viens no valdes locekļiem, Mārtiņš Sedlaskis, apvieno amatu Air Baltica valdē ar darbu Latvijas Energo padomē. Vai šādi, teiksim, ir pieņemama praksi, jūsuprāt? Jā, es par to mazliet esmu domīgs arī. Es ļoti augstu vērtēju Rubesas kundzi, kurai ir ļoti liela uzdevuma Rail Baltica. Nākotnes perspektīvā arī viņi šobrīd arī Latvijas Energo padomē droši vien, ka to vajadzētu izvērtēt, cik tad cilvēki faktiski var strādāt un sevi atdot un varbūt... Kam to vajadzētu izvērtēt? Kurš to darīs? Vien, vai jūs vien, rosināsiet, lai to izvērtē? Droši vien, ka pārresoru koordinācijas centrs, kurš šobrīd valstī noteikts atbildīgais par kapitālu sabiedrībā, viņš jau tieši arī pakļaujas premjerām, tāpēc ar viņu rokām arī mēs šo izvērtējam, visticamāk veiksim tuvākā laikā. Tā varētu būt konkrēts jau uzdevums izvērtēt šo, dažu cilvēku neaizvietojamību. Ne jau konkrēts cilvēks, bet piemēru pamatiem šo principu apskatīt, jo es saprotu, ka padomē tas noteikti nav pilna laika darbs, bet tad, ja tas nav pilna laika darbs, tad tomēr šie standarta atalgojumam arī ir jāskatās. Mēs šo jautājumu izskatīsim. Varbūt pāris vārdos par knabu konkursu. Cik lielā mērā tur kustība ir, vai pašlaik tas pieklusums publiskajā telpā nebūtu nenozīmē, ka process būtu apstājies vai noklusis? Tie meklējumi konkursa pretendentu loku paplašinot, cik tālu ir virzījušies? Vakardien arī koalīcija vienojās, un ceturtdien es domāju, ka nebūs nekādu šķēršļu, lai Saeima pirmajā lasījumā, lai Saeima nodotu komisijām, un pēc tam nedēļas augstākais divu laikā apstiprinātu nepieciešamos grozījumus, kas pavēr plašāku iespēju kandidēt. Tai pašā laikā, protams, tas, ko es esmu pārunājis ar komisijas locekļiem, īpaši tiem, kur nāk no tās vidas, kur mēs ceram atrast jauno kandidātes, ir gan ģenerāla prokuratūra, drošības policija, iekšlietu vai tieslietu struktūras. Es ceru, ka tur jau šobrīd arī sarunas uzmundrinot, varbūt iespējamos cilvēks notiek, un es ārkārtīgi ceru tieši uz viņu ieteikumiem, uz tām rekomendācijām, jo mēs nevaram eksperimentēt ar cilvēkiem no malas, vienkārši kā skaistuma konkursā skatoties pēc tam, kurš piesakās, kurš ne otrreiz, bet pie šīm izmaiņām katrā ziņā, ko parlaments ir gatavs veikt un veiks, es neredzu šķērs, lai mēs neatrastu. Protams, laiks iet un ir ļoti svarīgi nekavēt nevienu nedēļu.